Kad jūsuprāt, cilvēkiem būs lielāka iespēja ceļot? Kādas ir jūsu prognozes? Prognozes ir atkarīgas no vakcinācijas tempiem katrā valstī. Es ļoti ceru, ka mums izdosies vasarā tomēr iegūt šo te pūļu imunitāti un novakcinēt pietiekamu skaitu cilvēku. Un tāds arī ir pieņēmums, ar kuru mēs pašlaik strādājam, ka līdz vasarai arī lidojumiem būtu jāatsākās pietiekami normālā apjomā. Jā, Mackevičs kungs, jūsu prognozes? Es arī tā, nu, teikšu tā, ka droši vien, ka vasaras pirmā daļa būs pazaudēta, tur ļoti gribētos, lai ar vasaras beigām un rudens sākumu mēs ieietu kaut cik normālās sliedēs, bet tas, ka līdz jūlijam nekas īpašs nespīd.